Eiropas parlamentā iekļūs un Latvijas 9 mandātus saņems kandidāti no 7 sarakstiem. Tāds varētu būt iznākums pēc vakar notikušajām Eiroparlamenta vēlēšanām. Rezultāti gan vēl netiek publiskoti, tādēļ jāuzsver, ka šobrīd varam spriest tikai par neoficiālu informāciju. Un kopā ar mani studijā ir kolēģi Odita Krenberga. Sveika, Odita! Ko mēs šobrīd varam teikt par rezultātiem? Jā, nu sveika, Laura, sveika, skatītāji! Tieši tā, kā tu arī teici, šie ir tikai provizoriski rezultāti, un tā ir informācija, kas apkopota no vēlēšanu iecirkņiem, un tā liecina, ka tātad no 16 partijām, kas startēja Eiroparlamenta vēlēšanās, Eiroparlamentā varētu būt iekļuvušas 7, un tad tās ir Jaunā vienotība, Nacionālā apvienība, Apvienotais saraksts, Latvija pirmajā vietā, Latvijas attīstībai progresīvie un Saskaņa. Turklāt Jaunā vienotība un Nacionālā apvienība tad saņemtu pa 2 mandātiem katra, tā tas arī bija līdzinējā Eiroparlamenta sastāvā. Un šie dati arī rāda, ka stabilitātei un Zaļo zemnieku savienība, kuras pēc reitingiem ir palikušas aiz svītras un nav Eiroparlamentā tikušas, tātad un kopumā no šīm 16 partijām, kas startēja vēlēšanās, tātad iekļuvušas nav 9 partijas. Jā, bet ko var teikt par konkrētajiem politiķiem, kas no katras partijas varētu būt ievēlēti arī, protams, pēc šiem neoficiālajiem datiem? Nu jā, tas iespējams ir pats interesantākais, ko mēs visi gaidām, un tur, protams, vēl tiek skaitīti gan tie plusi, gan svītrojumi, un lai saprastu, kuri tieši būs ievēlētie deputāti. Un te, kā mēs zinām, it īpaši Latvijā vēlētāji ļoti, ļoti mīl svītrot, arī plusiņus likt, un tas lifts var nostrādāt nu, ļoti, ļoti spēcīgi. Bet, tomēr, spriežot pēc neoficiālās informācijas, ir daži tādi kandidāti, kuri varētu tikt pie mandātiem visticamāk. Un, kā zināms, tad tie varētu būt Valdis Dombrovskis no Jaunās vienotības un Roberts Zīli no Nacionālās apvienības, kā arī Vilis Krištapāns no Latvijas pirmajā vietā un Nils Ušakovs no Saskaņas, kurš arī ir deputāts pašreizējā sastāvā. Bet vai mēs varam secināt, ka nekādu īpašu lielu pārsteigumu nav? Nu, droši vien, ka jāsaka, ka nu, tāds atšķirība no reitingiem, kas bija līdz šim, ir, ka nav tikusi stabilitātei, un tā ir ārā. Tomēr palikusi, tas ir tāds, nu, varētu teikt, pārsteigums. Bet es teikšu, ka lielākie pārsteigumi vēl tikai priekšā, jo es te atzīmēju tādus divu kandidātu dueļus, kas būs ļoti interesanti, ar ko tie beigsies, piemēram, Artis Pabriks vai Ivars Ieps no Latvijas attīstībai, vai Rēnis Pozņaks vai Raimonds Bergmanis no apvienotā saraksta, vai Elīna Pinto vai Mārtiņš Staķis no progresīvajiem. Un kas arī būs Jaunās vienotības un Nacionālās apvienības otrie numuri, tad, kuri būs iekļūši? Vai nu tā būs Jaunajā vienotībai tad Sandra Kalniete vai, piemēram, Krišjāns Kariņš tomēr, vai Nacionālā apvienībā Ināra Mūrniece vai tomēr Rihards Kols?